Re, viss ēters ir te! Bet kas prātā palicis no valsts vadītāja uzrunām, to jautājām iedzīvotājiem Āgenskalnā? Nu, man patik. Ir palicis kaut kas prātā no Kariņa un Levita uzrunas? Nu, tā es grūti nepateikšu tā. Bet, nu, vispār man patik tās runas. Deva tādu uzmundrinājumu un cerību uz nākamo gadu? Nu, grūti pateikt to cerību un uzmundrinājumu katram sevī jāatrod. Tas, kad visiem vajag ticību, veselību un visi šie zelta vārdi, tos mēs, protams, atceramies. Baigi jau nopietni bija priekš vecā gada vakar, bet nu, politiķiem tas pienākas. Vienīgais, kas man nepatika, prezidents nepieminēja mediķus savā runā. Pārējais viss likās labi. Jūs iet mediķis pati? Pēc profesijas jā, patreiz nestrādāju. Muļķības, protams, palik prātā, bet nu, kā jau viņi saka visu, lai mēs esam kopā un tas ir būtiski.